Dāmas un kungi, zālē valda patīkams gaidpilns klusums. Tas nozīmē, ka esam atgriezušies no kafijas pauzes un gatavi sākt mūsu nākamo paneļa diskusiju. Vēl divi būtiski jautājumi atrisināmi, lai šī diena būtu pilnībā izdevusies. Viens ir regulējuma jautājums, un otrs ir konkurētspējas eksportspējas jautājums. Tā arī sadalīti ir noslēdzošie paneļi. Tātad sāksim ar regulējumu un noslēgsim ar konkurētspēju un eksportspēju. Aicinu iesūtīt jautājumus. Tālruņa numurs ir uz jūsu vārdu kartēm, lai mums izdotos arī ražīga diskusija katras paneļa diskusijas noslēgumā. Un šeit nu, man ir prieks pieteikt fintech ekosistēmas un regulējuma paneļa diskusijas moderātoru Lauri Liepu ar aplausiem lūdzu. Labdien, dāmas un kungi! Lai izdotas! Liels paldies. Tātad šodienas pirmspēdējais panels ir veltīts tēmai, kurā savijās divas jomas, kuras parasti viena uz otru skatās ar pamatīgām aizdomām. Proti, viens ir finanšu tehnoloģiju radītāji, gan attiecībā uz tehnoloģijām, gan arī attiecībā uz finanšu jomu. Un otrs ir regulējums, tātad regulatori. Tas nozīmē tie, kas uzrauga kontrolē. Savā ziņā šeit ir klāt arī juristu grupa, kura gan no vienas puses rada, gan no otras puses palīdz saprast noteikumus, pēc kuriem darbojās fintech gan radīšanas, gan arī tālākās attīstības un darbības laikā. Šodienas panelī pirmkārt tā tad jāsaka, ka man ir jāatvainojas, jo sākotnēji konferences veidotāja iecera bija līdzsvarot paneli vairākos aspektos attiecībā uz dzimumiem jau, diemžēl, nevienmēr sākotnējais labais plāns izdodas un ne visi sākotnēji uzaicinātie, uzaicinātās, paneļa dalībnieki, dalībnieces piekrīt ierasties, tāpēc, nu, kā esam, kādi mēs esam, tādi esam, paldies Dievam, vismaz auditorijā mēs esam patīkami miksēti. Attiecībā uz pārstāvētajām jomām šeit gan es varētu sacīt, mums ir izdevies noturēt labu līdzsvaru, jo vienlaikus piedalās, kā jūs redzat, tātad gan tradicionālā finanšu tirgus pārstāvi. Mums pārstāvētas ir divas bankas. Mārtiņš Bēziņš pārstāv Citadels banku un pazīstot Mārtiņu jau kādu laiku, var teikt, ka arī viņš ir iemēģinājis roku finanšu tehnoloģiju jomā un arī šobrīd strādājot Citadels bankā, viņš nav aizgājis pārāk tālu no tām tēmām, par kurām mēs šodien runāsim panelī. Jevgēņīs Kazaņins pārstāv arī standartu finanšu jomas spēlētāji, tātad šobrīd varētu teikt banku sistēmas čempionu. Pēdējā gada ziņas patiešām iepriecina, es domāju, visas Baltijas klientus un arī kopējo tirgu, proti Luminor nesenais stāsts par miljārdu piesaistīšanu no pazīstam un pasaules līmeņa ieguldītāju fondu Blackstone ir, protams, uzmanības un ievērības cienīgs. Jevgēņi, uzdevums galvenokārt nav tātad saistīts ar nu, ja varētu teikt, tradicionālo bankingu, bet es saprotu, ka jūs arī darbojaties jomā, par kur mēs šodien panelī runāsim. Un, protams, mums ir arī līdzīgi labi pārstāvēta jauno tehnoloģiju, tātad fintech joma, jo šeit ir divi uzņēmumu pārstāvi. Vispirms jau Mārtiņš Valters, kurš ir ne tikai dibinātājs, bet arī šobrīd finanšu vadītājs Mintos grupai uzņēmumam, kurš ir darbojas starptautiski. Un Latvijā kļuva slavens galvenokārt pateicoties savai aktīvajai un, manuprāt, ļoti vērtīgajai diskusijai ar patērētāju uzraugiem. Šeit ir jāsaka, ka patērētāju uzraugi, diemžēl, atteicās un neieradās uz šo sarunu. Tas tiešām nav labi, jo šī saruna patiešām būtu vērsta arī uz patērētāju interešu jomu. Pateicoties šai diskusijai, daudzi no ne tikai tirgus dalībniekiem, bet, protams, arī paši patērētāji apsvēra vēlreiz par izaugsmi un par bieži vien ierobežojošajām prasībām, kādas tās ir mūsu finanšu jomā. Un tātad es gribētu pieteikt arī Andi Grandānu, kurš pārstāv For Finance, vienu no Latvijas pazīstamākajiem uzņēmumiem, kura darbības joms sen jau ir pāraugusi Latviju un kas arī tātad galvenokārt darbojas ārvalstīs. Runājot par šodienas sarunu, Andis ir piekritis pieskarties ārkārtīgi svarīgai un faktiski bezdibenīgi plašai tēmai attiecībā uz drošību, attiecībā uz kiberdrošību it īpaši. Nu un tātad, kas ir ļoti svarīgi, neskatoties uz to, ka patērētāju uzraugu neuzskatīja par interesantu šeit piedalīties, mums ir ārkārtīgi paveicies, jo Finanšu kapitāla tirgus komisija ir pārstāvēta, un Ingus Valtiņš daudziem no jums šeit ir zināms, kā cilvēks, ar kuru komisijā var apspriest jautājumus, kuri nav pietiekami skaidri, par kuriem, var teikt, regulators nav izteicies vēl, un likumdevējs arī ir atstājis klusējošu pauzi,
kas ir būtiski, ka Ingus Valtiņš, es gribētu izcelt vienu no viņa darbības jomām vai vienu no viņa sfērām, tā ir regulatorā smilšu kasta, tātad regulatory sandbox, šis interesantais un ārkārtīgi fascinējošais apzīmējums, kas nozīmē, ka regulators piekrīt, ka kādā noteiktā jomā, attiecībā uz noteiktiem subjektiem, mēs atļausim spēlēties un darboties tik tālu, cik viņi nesāks ar grābeklīšiem sistēns otram pa galvu un pārāk rupi sajaukt tās smilšu figūriņas. Par smilškastu arī šodien noteikti parunāsim. Kungi, tātad pēc šī varbūt pārāk literārā ievades, tomēr vēlētos, lai jūs katrs pa vienai divām svarīgām tēzēm attiecībā uz regulatoro vidi paustu kontekstā ar to, kāds ir status quo Latvijas, Baltijas reģionā. Šo reģionu mēs izvēlamies netik daudz attiecībā uz jūsu darbības sfēru vai klientu bāzi, cik tādēļ, ka jūs esat saistīti ar šo reģionu, kaut vai tādēļ, ka uz jūsu darbību attiecās regulējums. Tātad tēzes par to, kā jūs redzat, vai mēs esam, vai status quo ir apmierinošs, vai būtu nepieciešams izmaiņas, kādas jūs saredzat, un tātad, ko jūs varētu par to sacīt. Un tad turpināsim diskusiju, un, protams, arī ceram uz jūsu aktīvu dalību diskusijas otrā daļā no zālē sēdošajiem. Aiziet, mikrofona ir katram pieejama, droši vien, ka jūs varat. Sāksim pret pulkstenim. Jā, jūs dzirdiet. Liekas, drusku atsaucēties to, ko šodien mēs daudz runājam, tad fintech ir jāsaprot, ka fintech jau tas nav viens uzņēmums, kas dara viss, parasti fintechās ir diezgan monolīti vai monolaini produkti, katrs specializējas kaut kādā noteiktā lietā, vai tie ir maksājumi, vai tās ir investīcijas, kreditēšana vai vēl kaut kādas lietas. Un līdzīgi arī, manuprāt, ir pa regulējumu skatoties, nevar teikt, vai tur regulējums ir atbilstoši, nav atbilstoši fintechām kopumā, jo fintechs ir dažādas lietas, dažādi produkti. Un tāpēc tā mana tēze ir, ja mēs skatāmies par dažādiem produktiem, tad ir manuprāt, ļoti labi nosakts, vai vismaz tās doma, kā attīstīties ir maksājumiem, kuri Mārtiņš no rīta rādīja prezentācijā, var diskutēt, cik labi nelabi ir reģionā attīstījies par kreditēšanu, bet man vairāk ir pārstāvot tieši no investīciju puses kā platformai. Tas, kas kā aizsardzības no regulējumā šobrīd pietrūkst ar kopējā vīziju, kā ir iespējams mums parastiem retail cilvēkiem veikt investīcijas, jo viņš joprojām ir diezgan koncentrētas uz tās institucionalizētas. Paldies Mārtiņam. Jevgēņi, lūdzu. Es varbūt šeit atsaukšos uz savu pieredzi fintech pusi, tā teikt, un domāju, kas palīdzēja tādiem uzņēmumu kā Mintos un Twino, jā, varbūt, kad tā nozire nebija tik stingri regulēta, ka piemēram Vācija, jā, un es varbūt ļāva uzsākt to darbību, ļāva sasniegt kaut kādus apjomus, un tas nezinu, tāds regulējums, jā, kad viņš ir, viņš īstenībā iedeva to iespēju, jā, un teiksim, tas diez vai notiktu, jā, ja tas regulējums būtu stingrāks tieši peer-to-peer nozare, jā, bet skaidrs, ka, nu, ar laiku un ar tiem apjomiem, ko šobrīd Latvijas platformas sasnieguši, nu, tur prasas regulējums, jā, un tas nāks par labu pašām platformām, jā, jo tas tomēr, teiksim, platforma sāk operēt ar krietni lielāku investīciju apjomu, un tas, un investori jau prasa, teiksim, no kā jūs tiek regulēti, un vai kaut kas jauns regulējums nepamainīs noteikumus, un tā kā varbūt sākumā tas bija labs, tā situācija laba, bet šobrīd prasas varbūt vairāk skaidrības pēc, kas noteiks tālāk. Tātad sākumā regulējuma neesamība ir labs stimuls, ja? Ļoti interesanti. Paldies jums par šo faktoru. Ingu, lūdzu. Jā, paldies. Es arī piekrītu Jevgēnijam, ka tā arī ir, principā, visā Eiropā, kad parādoties jauniem virzieniem, tie uzreiz netiek regulēti, viņam tiek dots laiks, lai saprastu, tas virziens attīstīsies vai tieši pretēji pagrims vai kā savādāk. Bet, ja mēs skatāmies kopumā, nu, iepriekš jau 4 gadi, tad nu, fintech nu, sāk tikai attīstīties un regulējums vispār nebija nekāds, bet mūsdienās jau parādās ļoti daudz iespēju, tai pašā PSD2 vai citos regulējumos un arī uzrauga izpratnē un Eiropas kopējā izpratnē par dažādiem mehānismiem.
te pašā laikā gan par dažādām platformām vai par virtuāliem aktīviem vai nu, par jebko citu, kas iepriekš nav bijis. Un es domāju, ka turpmākajā 4 gadē, 5 gadē mums būs arvien jauni pārsteigumi un, jaunas iespējas arī fintekiem, kā nu, turpināt attīstīties ar vai bez regulējumu. Paldies, Inga. Perspektīva izklausās pozitīvi. Es domāju, arī jautājums pats par sevi, jautājums par izaicinājumiem Latvijā, Baltijā un Eiropā, pats par sevi ietver jau to jautājumu par to, ar ko sastopās kompānijas, kuras operē starptautiskā vidē, un par to, cik atšķirīgs mēdz būt regulējums, kurš ir ieviests Eiropas mērogā, bet tiek interpretēts pilnīgi dažādi lokāli. Un tas, ko mēs esam arī, redzējuši, ir, ka, protams, tā regulējuma neesamība, tas ir tas stimuls jauniem uzņēmumiem. Viņi redz tur iespēju. Viņi redz tur iespēju, ka šeit konkrētas finanšu iestādes, kuras sniedz konkrētas pakalpojumus, bet komplektā ar citiem pakalpojumiem, viņas redz to iespēju fokusēties uz vienu konkrētu pakalpojumu, kurš nav regulēts, kurš nav pašreiz licencējams, un viņi var izveidot krietni efektīvākus procesus, viņi var izveidot procesus tā, kā viņi tos vēlas. Un, ja mēs skatāmies uz šo kompāniju interesēm, protams, kompāniju interesēs arī ir kaut kādā brīdī, lai kaut kāds regulējums un kaut kāds ietvers šim visam parādās, jo kaut kādā brīdī mēs sākam runāt par, ja notiek kādas problēmas, kāds skandāls kādam uzņēmumam konkrētā industrijā vai konkrētā nozare, tad tā reputācija, regulējuma esamība un tā drošība, ko arī kolēģis no Mintus minēja, ir ļoti svarīga cilvēkiem, lai viņi būtu gatavi turpināt izmantot šos pakalpojumus un turpināt strādāt ar šiem jaunienācējiem tirgu. Ok, tad ir interesanti. Jūs teicāt gan jā, gan nē. No tā mēs arī nākamo sarunas tēmu attīstīsim, bet Mārtiņam, kā saka, galavārds pirmajā aplī. Ja mēs runājam par divām lietām, kas patreizajā brīdī ir, teiksim, tādas notikušas un tiešām ievērības vērts, ir tas, ko es arī prezentācijā pieminēju, tā likums patālināto identifikāciju, ka beidzot mums ir šie ministra kabineta noteikumi, un ja ilgstoši visu laiku ir bijušas cīņas par to, kā tad mēs šos te klientus piesaistam, tagad ir tiešām beidzot skaidrība, kā mēs to varam izdarīt. Un tad, tā kā es arī biju klāt darba grupā, kur mēs strādājam, es domāju, ka viens no maniem pozitīvākajiem novērojumiem bija saistīts ar to, ka tika piesaistīts šo ministra kabineta noteikumu izstrādē tiešām ārkārtīgi plaša nozares speciālistu grupa, un mēs īstenībā redzam to, ka patreizajā brīdī tā Latvijas likumdošana, kas ir saistīta ar attālināto identifikāciju, es pat gribētu teikt, ir soli priekšā Lietuvai un Igaunijai. Ja? Mēs bijām kādu brīdi iepakaļus, tagad mēs esam spāruši to soli, esam nedaudz priekšā. Ja? Bet tas, protams, neļauj mums iemikt un domāt, ka viss ir kārtībā. Es domāju, tur vēl joprojām ir daudz lietas, kas jādara. Otra lieta, kas ir varbūt tāds neizdarīto darbu saraksts, un te jau arī īstenībā kolēģi pieminēja, manuprāt, tieši ja mēs runājam par šo peer-to-peer lendingu vai crowdfundingu, šī ir atkal tā lieta, kur mēs kaut kādā regulācijas ziņā esam palikuši iepakaļus mūsu kaimiņiem. Ja? Un patreizajā brīdī es domāju, ka tā saņemšanās, lai pabeigtu šīs te konkrētā likuma izstrādi, atvieglot ļoti daudzas lietas un sakārtot ļoti daudzas lietas tad šajā industrijā kopumā un atbildēt uz ļoti daudziem jautājumiem un ļaut arī mums pēc tam daudz plašāk, teiksim, šos te pašus produktus piedāvāt, ja ārpus Latvijas citos tirgos. Divas lietas, par ko jūs minējāt, noteikti ir jāapspriež mazliet sīkāk. Sāksim no tās pēdējās, proti par to, ka Latvijā radītais regulējums varētu noderēt kā labs starta punkts operācijai darbībai arī ārpus Latvijas. Kā jums šķiet, varbūt tas jautājums ir lieks, varbūt jūs jau sen zināt atbildi, bet vai Latvijas likumdevējiem un vai Latvijas regulatoram vajadzētu rēķināties ar to, ka šajā pakalpojumu jomā, finanšu pakalpojumu jomā, vairs nepastāv nacionālas robežas, bet mēs runājam vismaz par Eiropas vienoto kopējo tirgu? Ja skatos no tāda regulātora vai likumdevēja viedokļa, jāspēc, ka viņi arī ir daļa no valsts, un valsts ir jāmeklē arī savus tas competitive advantage, un, ja mēs skatāmies, līdzīgi Lietuva ir koncentrējusi uz maksājumiem e-money, tur UK koncentrējas, ka viņi vispār ir ļoti atvērti uz viskaugādām lietām, tad, man liekas, šis arī ir labs moments, kad mēs Latvijā varam koncentrēties kaut kādu lietu, šeit dabīgi, tieksim, šie
P2P lendings vai crowdfundings vai kredītu tirgi ir izveidojušies. Un, lai arī ir kaut kādas vēsmas, kas Eiropā var notikt, bet nu, reāli jau skatoties, tas regulējums Eiropas līmenī būs diezgan ilgi, kamēr viņš izveidosies. Un, manuprāt, tā ir laba iespēja, ka Latvijā ir ielikt kāju durvis un izveidoties par labu vietu, kur šo biznesu var veikt. Un arī, ja mēs skatāmies no tāda risku viedokļa, lai no klienta, tad, piemēram, mums Mintusā virs 98% no klienta ir, jā, viņi ir lielākā daļa nerezidenti, bet tie ir Eiropas ekonomiskās zonas nerezidenti, kas ir tie labie nerezidenti. Tā kā tādā veidā mēs arī varam tiešām ilgspējīgi biznesu no šajienas veikt. Paldies, jā, tā tad faktiski viedoklis par to, ka mēs esam acīm redzam pārāk mazs tirgus, līdz ar to daudziem no sācējiem ir pašsaprotam, ka mēs neorientējamies tikai uz nepilniem 2 miljoniem patērētāju. Nu, patiesībā pirktspējas kontekstā daudz mazāk vēl grupu. Ja? Lūdzu, jā, Valtinkums. Jā, es varbūt piebildīšu, ka nu, nevienmēr tas nacionālais regulējums ir pietiekams, lai kaut kādiem spēlētājiem, kas ir nu, pietiekoši attīstījušies jau Eiropas līmenī, varētu darboties visur, saņemot tikai Latvijas atļauju pie Latvijas uzrauga. Jo tā pašā kofinansējuma jomā nu, ir bijusi arī, manuprāt, esmas aptāja diezgan plaša, un kā mēs redzam, tas regulējums dažādās valstīs ir diezgan atšķirīgs. Un, principā, ja Latvijā uzņēmums ir dibināts, tad jebkurā gadījumā visās citās valstīs, kur viņš gribētu darboties, arī būtu jāsaņem kādu atļauju. Tas, manuprāt, ir ļoti apgrūtinoši. Tāpēc nu, manā ieskatā ir svarīgi šis Eiropas vienotais skatījums gan uz šiem kofinansējuma modeļiem, kādi pastāv, un arī vienotas prasības, lai varētu strādāt visā Eiropā, kādas ir citos finanšu dalībnieku jomās. Nu. Kādas ir iespējas Latvijas, varbūt arī turpinot jautājumu uzdodot jums, kādas ir iespējas Latvijas likumdevējam vai drīzāk varbūt valdībai un regulatoram šajā jomā, aizstāvēt vai tās Latvijā radītā produkta, Latvijas produkta radītā intereses virzīt Eiropas Savienībā? Nu, mēs kā uzraugs neesam politikas virzītāji, finanšu jums politikas virzītāji valstī, tur šiem, ka pie ministrijas jāvēršās šiem jautājumiem, bet jebkurā gadījumā mēs piedalāmies neskaitāmās darba grupās gan Latvijā, gan Eiropā, kur mēs stāstam par situāciju Latvijā un kā tas būtu risinām. Viens variants, protams, ir ieviest kaut kādu jaunu, likumdošanu, jaunas iespējas un regulējumu. Otrs ir strādāt zem kāda esošā regulējuma. Kā. Ja jums ir komentāri par šo pašu? Jā, droši vien šeit kolēģi minēja par crowdfunding platformām, bet nu, mums kā biznesam, kā online biznesam ļoti aktuāla ir regulācija par attālinātu identifikāciju. Šeit mēs redzam, mēs strādājam 10 Eiropas valstīs. Un šeit mēs redzam tās, lai gan ir vienota Eiropas direktīva, kur nosaka principus, kādā veidā tev attālināt būtu jāidentificē klienti. Katra konkrēta dalībvalsts šīs prasības interpretē ļoti atšķirīgi. Un tas arī, ko Eiropas komisija ir teikusi, kad Eiropas komisija vēlas virzīties uz vienotu digitālu tirgu. Viņa vēlas, lai katram cilvēkam, katrā valstī ir sava digitāla identitāte, un viņš digitāli identificējoties vienā valstī varētu izmantot šo identitāti jebkurā citā valstī, piemēram, piesakoties pie mums. Viņš ar šo pašu identitāti varētu bez jebkādām problēmām šķēršiem autentificēties jebkurā citā valstī. Un kā mēs saprotam, tas ceļš droši vien līdz tam ir vēl ļoti tāls, lai gan Eiropas komisija varbūt vēlētos, lai tas notiktu gada vai divu laikā, bet kā mēs redzam, kaut vai ir 4. AML direktīvas ieviešana, kur visām dalībvalstīm termiņš bija jūlijas 2017. Gads, bet dažas valsts kā Spānija šo procesu moka joprojām. Un tad, ja mēs skatāmies uz šādiem ievērojami sarežģītākiem procesiem, gan tehnoloģiskā ziņā, gan regulējuma ziņā, tad nu, jāsaprot, ka tas nevar notikt ātri, un tas prasīs gan smagu darbu, gan droši vien kompromisus, gan no regulātora, gan no industrijas puses. Mārtiņ, jā, lūdzu. Jā, es gribēju vienkārši to komentāru arī par tīru attālināto identifikāciju. Man liekas, ka tās metodes, kā mēs varam identificēt klientu, ir ārkārtīgi dažādas. Un arī, teiksim, tajā mūsu patreizējā brīdī izstrādātajā darba versijā, kas ir un ministra kabineta noteikumos, mēs īstenībā redzam to, ka ir dažāda stipruma šīs identifikācijas metodes. Ja? Un atbilstoši tam, kā šis te klients pēc kaut kāda noteikta riska tiek izpētīts, tev arī ir pieejams kaut kāds noteikts pakalpojums. Un
Tas ir, manuprāt, tāds pamats, kas būtu jāsaprot, kad īstenībā tu nevari uztaisīt, teiksim, vai veikt šāda klienta identifikāciju pēc kaut kāda pilnīgi viena un ļoti varbūt vienkārša kritērija un dot viņiem pilnīgi vienādas lietošanas tiesības visdažādākajā produktu spektrā. Ja? Man liekas, ka diskusijā, kur Teodors no Weinstein minēja par šiem te, teiksim, klientiem, kas ir tā kā varbūt imigranti, kuriem ir kaut kādas savas noteiktas vajadzības, ir, protams, šie te veidi, kā mēs varam identificēt, kā mēs varam mitigēt riskus un arī kādas ir varbūt šo te klientu vajadzības. Ja? Tad iespējams viņiem nav nepieciešams veikt kaut kādus cross-border paymentus, viņiem ir vajadzīgs kaut kāds minimālais komplekts, ja? Un tad atbilstoši tam, cik varbūt ir spēcīga šī digitālā identifikācija, un kā mēs zinām, visstiprākā pēc PSD2 metodas ir šis elektroniskais paraksts. Un igauņi ārkārtīgi veiksmīgi lieto elektronisko parakstu digitālā identifikācijā. Citās valstīs viņš nav tik populārs, jā, un līdz ar to mēs nevaram būt pilnīgi droši, jo, ja mēs apskatāmies uz tādu identifikācijas metodi, kā, piemēram, 1 centu maksājumu, jā, nu, šeit mēs iegūstam, kādu informāciju par klientu mēs iegūstam, kādu mēs, teiksim, šo te izpēti varam izdarīt, kādu produktu mēs varam piedāvāt. Tā kā šis te jautājums ir krietni, nu, tāds plašāks un es domāju, ka viennozīmīgi viņi jāturpina risināt Eiropas mērogā, un ir jāatrod kaut kādi, teiksim, vairāki šie te, varbūt, metodes, kuras var izlīdzināt un izmantot visā Eiropas Savienībā vienādi. Un, protams, ir jautājums par to, kā mēs uztveram un kā mēs skatāmies, kas ir rezidents, kas ir nerezidents, jā, un kurā brīdī, teiksim, šis te Eiropas vai Eiropas zonas rezidents, kāds viņš izskatās nerezidents pie mums Latvijā un ko viņš varētu darīt. Ja? Tāpēc es domāju, ka ir šīs te platformas, un ja mēs runājam arī, teiksim, vai fórumi, kur šos te jautājumus arī varētu risināt. Jūs pieminējāt tātad jautājumu, kuram gan, diemžēl, laika trūkuma dēļ mēs nevarēsim veltīt uzmanību. Tas ir ārkārtīgi svarīgs, proti, tas ir angliskos jēdzienus lietojot AML un compliance, ja, tātad jautājumi, kas ir ļoti svarīgi un kas arī tiek vienādot Eiropā regulēti. Bet ir vēl viens jautājums, ko jūs arī pieminējāt, kas neizbēgami šodien jau, par kuru tātad mēs jau tagad varam izteikties, jo tas process lielā mērā ir noslēdzies, proti par regulas spēkā esamību, regula, kas aizsargā fizisku personu datus. Kungi, kāda ir jūsu pieredze, ko jūs redzat šajos vairākos mēnešos, kopš mums visiem saistoši šie regulas noteikumi ir? Stājušies spēkā, vai mēs runājam par to, ka regula, kas aizsargā katru individu, palīdz biznesam vai tieši otrā, tas ir bijis kā tāds kavēklis un jūsu perspektīva par to. Jautājums ir provokatīvs, protams. Labi, es mēģināšu sākt un varbūt palaist to plūsmu otrā virzienā. Ja? Es domāju, ka īstenībā, tātad, ja mēs runājam par personas datu aizsardzību, tas ir ārkārtīgi nozīmīgs un ārkārtīgi svarīgs, teiksim, lēmums, kas ir izdarīts. Un, protams, kad pirmie mēneši ir bijuši diezgan haotiski, jo ļoti daudz, teiksim, organizācijas mēs paši esam mēģinājuši saprast, kas tad izmainās. Un, protams, ja klients atsakās sniegt par sevi kaut kādu informāciju, mēs nevaram viņiem zināmā mērā varbūt piedāvāt kaut kādu pakalpojumu, kaut vai tādu pašu scoringu. Jā. Un tas nozīmē to, ka klients uz savas ādas, diemžēl, sajūt kaut kādu to rezultātu, ko tā viņa izvēle ir izdarījusi. Jā. Bet kopumā man liekas, ka tā būtiskākā, tas būtiskākais iegums, ja mēs runājam par sabiedrību Eiropā, ir tas, ka pirmkārt ir tagad skaidrs, kādi dati tiek vākti, kādam mērķim šie dati tiek tātad izmantoti, tātad cik ilgi šie dati tiks uzglabāti, un pats svarīgākais īstenībā, ja es gribu, es varu izteikt savu vēlmu, un šie dati tiks par maniem izdzēsti. Ja? Un tas ir droši vien tas, kas ārkārtīgi mūs atšķir varbūt no citiem reģioniem pasaulē, kur varbūt arī fintechs līdz ar to var attīstīties daudz straujāk, kā piemēram Āzijā, kur, nu, teiksim, kompānijas par klientu savāc pilnīgi visu informāciju. Bet tas, teiksim, tāds
kultūras jautājumus akal un kādas tad ir katras sabiedrības un nu, vērtības katrā konkrētajā reģionā. Okay, paldies, ļoti interesanta perspektīva. Lūdzu, jā, Andi. Jā, par to kultūru droši vien labs komentārs. Es domāju, arī 10-15 gadus atpakaļ Latvijā neviens nesatraucās par to, kur atrodas viņa personas dati un ka viņi dalījās ar saviem personas datiem pilnīgi brīvi. Cilvēki dalījās ar personas kodiem un visiem citiem datiem, pat īsti nedomājot par to, kāda ietekme tam var būt. Bet, ja mēs skatāmies no mūsu pieredzes, nu, tad da, būtībā jau ar jauno regulu ļoti daudz jaunas prasības nav parādījušās. Ir parādījies mehānisms, kā likt kompānijām ievērot šo regulu ar sodiem, kas tiek piemērojami, kas ir piemērojami nevis konkrēta uzņēmuma griezumā, bet gan visas grupas griezumā. Un starptautiskiem uzņēmumiem tie, protams, tie sodi monetāra izteiksmē var būt ļoti augsti. Un atbildot jautājumu par to, vai tas palīdz vai traucē biznesam, droši vien ir divas atbildes. Protams, ir kaut kādi procesi, kuros tas noteikti traucē. Kredit scorings, skatīties uz jaunām iespējām, kā tu vari vērtēt klientu, gan no, varbūt no AML puses, no kredītspējas puses, prognozēt viņu citas uzvedības, ko tagad tu nevar tik brīvi darīt, tāpēc, ka tev ir jāspēj pierādīt regulātoram, ka tie dati, ko tu ievāc, ka tev viņi ir vajadzīgi vai aizstāvot savas leģitīmās intereses. Un bieži vien klienta piekrišana nav pietiekams pamats, lai visus šos datus turētu. Protams, ir viegli paprasīt klienta piekrišanu, bet nu, tas ir viens no vājākajiem pamatiem, kāpēc tu, tas ir vājākais pamats, kā tu var apstrādāt personas datus. Un tas, protams, liek kompānijai sastapties ar izaicinājumu, bet tas kompānija arī palīdz sakārtot to saimniecību, to privāto datu higiēnu. Tas liek kompānijai padomāt par to, kur mēs glabājam savus personas datus, kur mēs viņus sūtam, kāpēc mēs viņus glabājam. Tas varbūt palīdz ietaupīt arī izmaksas gal galā, kad optimizē savus datu uzturēšanas procesus, tev vajag mazāk vietas, mazāk sistēmu jaudu, un tu arī samazini savus riskus uz datu noblūdi, jo tu zini, kur atrodas tavu dati, un tu rūpējies par to, lai viņi būtu drošībā. Jā, es pieņemu, ka uzņēmumiem, kas ir šeit ir vairāk tādu pārstāvētu, kur darbojās vairākās jurisdikcijās, tai skaitā ne Eiropas Savienībā, tas ir interesants izaicinājums, un līdz ar to tas ir bijis jums nopietnas uzdevums, ko veikt. Jā, nu, arī no regulātora puses jāsaka, ka ir liels apmulsums pagaidām šajā kopš 26. maija. Mēs esam redzējuši, mēs neesam īsti redzējuši no regulātora nekādu aktivitāti, jo nu, regulātora vidū ir apmulsums par to, kā piemērot, cik ilgs ir periods mācīt un tad sodīt. Un daudzās valstīs ar regulātoriem bijis problēma ar kompetentiem cilvēku resursiem, jo pieprasījums pēc šiem speciālistiem ir kļūst ārkārtīgi liels, un daudz cilvēku tieši no regulātoriem aizgājuši strādāt privātām institūcijām. Un, iespējams, tāpēc vēl daudz uzņēmumu nejūt tik ļoti šo regulas ietekmi, bet viņi sajūtīs viņu ilgākā termiņā, kad regulātori atgūsies, sapratīs, kādas ir tiesību norma interpretācijas, kuros gadījumos, kā viņas tiek piemērotas, un tad droši vien arī parādīsies tādi pirmie lielie gadījumi ar kaut kādiem lielākiem ievērojamākiem sodiem. Bet pagaidām es domāju, ka ir tāds diezgan liels atslāpums, bet nu, daudz organizāciju vidū šajā ziņā. Tā kā starp diviem viļņiem, jo patiesībā regulatoru nostāja var ļoti viegli pateikt, paskatoties, vai budžetā ir vai nav plānoti sodi. Un es zinu valstis, kurās tie ir plānoti. Ingu, jums ir jā, nu, šajā gadījumā es laikam neuzskatu sev par to regulātoru, kurš būtu apmulsis šajā kontekstā. Te ir cits regulātors, jā. Jā, tieši tā, te ir cits regulātors. Bet šī data regula, kā mums iespaido, viens ir tas, ka konta informācija un personas darījumu, jebkurā bijuši konfidenciāli, to tā kā nevar izpaust maksājuma pakalpojumu sniedzēju un citi tirgus subjekti. Tas ir vienmēr bijis aizsargāts, ne tikai personas dati. Bet otrs aspekts ir, kas parādās PSD2 kontekstā ar jauno konta informācijas pakalpojumu, jo tieši šis pakalpojums, kā teikt, nu, dos to legālo ceļu, kā iegūt šos datus no bankām, lai pēc tam apstrādātu nu, personas izvērtēšanai. Tagad ir dots arī pārējais periods, lai personas, kas šos datus šādi iegūst, lai saprastu, uz kuru pusi viņi tā kā virzītos uz legālo vai pārtraukt šīs darbības, un, manuprāt, šī datu regula nekādā veidā nekonfliktē ar citām mūsu jomām, un manuprāt, tikai aizsargā personu datus nu, plašākā nozīmē gan kontus, gan darījumus un tā tālāk. Paldies. Es varbūt šeit spēlēšu tāds devils advocate lomu, jā. nu, teiksim, tas regulas mērķis ir nu, skaidrs un atbalstams, jā, tad mēs...
atklāti klientam sākam, kādas datus mēs vācam, kāpēc, un arī piedāvājam, teiksim, rikus, kā tos datus dabūt atpakaļ. Bet vai tur ir būtiskais ieguvums klientiem, tā ka tur, nezinu, tur pusi no visiem cilvēkiem iespēja katru pakalpojumu sniedzēju un pieprasīs visus tos datus, vai nu tur atteiksies sniegt kaut kādus datus, nezinu, principiāli vai kaut kādu citu apsvērumu daļu, to mēs vēl tikai redzēsim. Ja? Bet kas jau šobrīd ir skaidrs, kad tas regulas ieviešana, viņi prasīja milzīgus resursus visiem uzņēmumiem, ja? Un ir tīpaši kredita iestādēm. Ja? Un teiksim, kas uzreiz šobrīd skaidrs, ka, nu, ka tas viss izmaksas un viss investīcijas un papildus procesi, tas viss pēries uz klientiem. Ja? Un tā kā, nezinu, šeit var diskutēt, teiksim, cik efektīva ir tā regula. Ja? Teiksim, mērķis ir atbalstams, bet, teiksim, īstenojums. Nu. Viena no perspektīvām domājot par regulas ieviešanu, vismaz manā tādā naivajā izpratnē bija tāda, ka rekur beidzot ir viens no pamatiem, kur tradicionālie tirgus dalībnieki, kuriem tiešām ir ļoti daudz darbu un ir milzīgi budžeti tam veltām, varētu izmantot kādu no fintech radījumiem, lai efektivizētu un vienkāršot. Man likās, nu te ir zelta iespēja, ja tiešām kāds labs programmētājs strādā šādā virzienā, tad te būtu iespēja outsourcēt, vai jūs varat dalīties vai nē. Ir tāda prakse bijusi Latvijā, varbūt. Līdzīgi kā ar atalinātu identifikāciju, ja? Nu, paradies, nezinu, 150 uzņēmumi, kas palīdz bankam atalināti identificēt klientus, tāpat ar datu aizsardzības regulu. Tātad, nu, tā perspektīva bija un vismaz kaut kāda interese radās. Ja? Jā, protams, kad jebkuras izmaiņas, kas, teiksim, kur īsti termiņi jā. Bankam kaut ko ievest, nu, tikai nedaudz banks, ja ir krietni operatīvi un atrīlēji vai, teiksim, pašiem izstrādāt tādu risinājumu. Ja? Un dažreiz vienkārši tas nav vērts. Un, protams, katra tāda izmaiņa rada iespējas vai nu fintekiem vai vienkārši kaut kādiem neatkarīgiem attīstītājiem. Tā kā tas noteikti. Jā, paldies. Jā. Nu, tur, man liekas, arī ļoti liela ir starpība, kāda ir tā bijusi pirms tam saimniecība. Mums kā relatīvi jaunam uzņēmumam, kas darbojās 3-4 gadus, nu, tas bija, es piekrītu Andim, tas bija tāds labs operational uzdevums, lai sakārtotu esošo, bet nu, tas nebija tur superliels izaicinājums. Paldies. Mēs pieskārāmies arī vēl vienam jautājumam par datu drošību, proti par kiberriskiem. Nu, skatoties uz tiem jaunumiem vai tām lietām, par kurām ik pa brīdim mēs dzirdam, gan, var teikt, publiskā, valstiskā kontekstā, kā tas, piemēram, ir ar ASV vai Brexit kampaņām, prezidenta kampaņām, Latvijas risku politika, kā jums šķiet, vai šeit arī nav iemesls mums jau priekšlaicīgi domāt par preventīviem instrumentiem, kā ir ar regulējumu attiecībā uz kiberdrošības jautājumiem, jo šobrīd mana sajūta ir tāda, ka tas ir atstāts lielā mērā pašiem piemērotājiem. Nu, tātad regulējums aprobežojas tikai un vienīgas sankcija, kas notiks, ja neizpildīsies un ja būs problēma. Vai kādam ir viedoklis par šo? Ja par kiberdrošību labāk neviens nerunā, lai vakarā neatklātu, ka Facebookā viņa vietā kāds cits jau operē. Varbūt netik daudz par kiberdrošību kā tādu, bet par sakām, kas rodas tādēļ, ka ir bijis kāds drošības incidents. Protams, viens no aspektiem ir datu aizsardzības regula, kur datu noplūdes gadījumos var būt diezgan nepatīkamas sekas. Bet otrs, protams, ir visa fintech industrija, kura kā salīdzinoši pagaidām vājāk regulēta, protams, var kļūt par upuri un par mērķi dažādiem grupējiem ar kādiem noziedzīgiem motīviem. Un, protams, ar tehnoloģiju attīstību attīstās patiesībā arī noziedznieki paši par sevi. Un viņi būvē savus fintechs, viņi būvē savus noziedzības fintechs, viņi būvē kompānijas ar call centriem, kuras tev pārdos personas identitātes, no kuras valsts tu gribi 100, tu gribi 1000, tā būs atlaidi, ja tu pirksi 10 000. Un, protams, šāda servisa pieejamība arī veicina to digitālās noziedzības izplatību kā tādu.
šajā vidē. Un uzņēmumiem bieži vien ir jāstrādā reaktīvi pret šo, jo nu, nākotni prognozēt ar kristāla bumbu ir diezgan grūti par to, kādas būs jaunās tendences. Jo noziedznieki vienmēr skatās uz to, kuras tavas vājās puses, ko tu tagad nedari, ko tu tagad neskaties, kur ir iespēja varbūt mums kaut kā to izmantot savā labā. Un šeit arī ir divi aspekti. Viens aspekts, protams, ir, ka uzņēmums kļūst par tiešo upuri tam, ka tu tā rezultātā zaudē naudu, nu, piemēram, tu izsniedz naudu vai kredītus un tev to naudiņu neatdod apakaļ, vai tev ir platforma, kur otrā pusē patiesībā ir krāpniecisks aizdevumu saņēmējs, piemēram, peer-to-peer lendingā vai kāds cits aspekts. Otrs aspekts, protams, ir, ka uzņēmums varbūt tā rezultātā pat nezaudē, bet viņa infrastruktūra tiek izmantota noziedzīgiem mēķiem. Un, protams, primārais šeit ir naudas atmazgāšana, kur daudz maksājumu pakalpojumu sniedzēji, un citas industrijas var kļūt par mērķi, tā kā bankas kļūst arvien stingrāk un stingrāk regulētas, un tās iespējas viņiem tur paliek arvien mazākas un arī dārgākas, tad, protams, viņi arī varētu meklēt jaudas veidus, kādā veidā šos pakalpojumus izmantot saviem mērķiem. Mēs esam redzējuši piemērus, kad, piemēram, crowdfunding platformas izmanto terorismu finansēšanai, piemēram, kas nenotiek bieži, bet tas vienkārši parāda tendenci, ka ir iespēja, ka nākotnē arī noziedznieki saskatīja šīs iespējas izmantot finanšu tehnoloģiju kompānijas principā saviem mērķiem. Paldies. Jā. Es varbūt nelielu komentāru par šo jautājumu. Gribu uzsvērt to, ka šis kiberdrošības jautājums ir ļoti aktuāls visā Eiropā, jo kopš šī gada sākuma tas nu, top jautājums gan EBA, gan fintech rīcības plānā ir ielikt iekšā diskutēt, pētīt un stiprināt šo jautājumu visā Eiropā. Nu, arī mēs, parasti licencējot kādu no subjektiem, ja tas saistīts ar internetu vidi, pievēršam uzmanību šiem IT, jautājumiem un lūdzam gan pašam subjektam izvērtēt šos riskus, kas ir saistīti, un to konkrēto rīcības plānu, kā tie riski tiks mazināti. Protams, kiberdrošība ir došiem tā tēma, kur nevienmēr var paredzēt, kā tas attīstīsies, bet noteikti kaut kādam rīcības plānam ir jābūt, kā šos riskus mazināt. Jūs runājat par rīcības plānu individuālā līmenī, katram no spēlētājiem, jeb valsts? Nu, principā mums ir nu, informācijas sistēmas drošības politika vai noteikumi izdoti, un tur ir tās vispārējās vadlīnijas, kā uzturēt šo informācijas sistēmu, to pārvaldīt, bet noteikti katram individam, katram subjektam ir pašam jāpārzina savu sistēmu un jāsaprot, kā tā strādās, un šie riski jāpārvalda, jo bieži vien jau nu, var būt sarežģīti finanšu pakalpojumi vai ļoti vienkārši, un tas droši vien atkarīgs no šie riski, kā viņi tiek izmantoti. Principā mēs jau varam teikt, ka katram šeit klātesošiem ir jābūt savam drošības plānam, vai ne? Jā. Es nelieciet mikrofonu, es gribēju jums vienu ātri jautājumu par smilšu kasti. Kā jūs redzat? Vai mums ir, teiksim, veiksmīgs paraugs tam, jo katrā no Eiropas valstīm ir diezgan atšķirīga attieksme pret šo konceptu? Mēs paldies šo jautājumu. Es gaidīju, principā, visu dienu. Mēs varētu visu laiku runāt, jo es esmu viens no dalībniekiem, kas ir iesaistījies smilšu kastes. Kā teikt, uzturēšanā un atbalstīšanā. Un es droši vien gribētu klātesošiem prasīt, cik no klātesošiem ir bijuši mūsu inovācija atbalsta centrā smilškastē. Nu, jā, redzēt, ļoti maz no jums ir bijuši un pārsvarā visiem ir kaut kāds savs viedoklis, kā tur tas notiek vai nenotiek. Un ir labi, ka es varu šodien mazliet varbūt kliedēt atsevišķus aspektus un tos viedokļus, kā pie mums patiesībā notiek. Ir tā, ka mēs bijām vieni no pirmiem Baltijā, kas vispār izveidoja šādu atbalstu centru, un mums viņš saucās inovācijas smilškaste, nevis regulatīvā smilškaste. Un otrs jautājums varbūt ir tāds, ka cik vispār mūsu valstī iestādēm vai institūcijām ir kaut kādi atbalsta centri, kā palīdzēt tirgus dalībniekiem vai kaut kādiem subjektiem saņemt darbības atļauju vai tikt uz priekšu kādā no jomām. Principā arī izskatējam viedoklis, kad nu, mūsu smilškaste sniedz kaut kādas vieglas konsultācijas un ar to viss aprobežojās. Bet nu, tas gluži tā nav, jo kopš principā janvāra šajos 8-9 mēnešos ir bijuši vismaz 30 individuāli gadījumi, kas klātienu nākuši diskutēt, neskaitot atkārtotas tikšanās. Ir bijuši arī telefona sarunas, tās mēs pat neskaitām, un diezgan daudz no subjektiem jau ir gatavi tuvākā laikā saņemt licences.
kā principā izpaužās tas mūsu atbalsts tajā, kad atnākot uz interviju, mēs pirmkārt izanalizējam, vai tas ir pakalpojums, kas saistīts ar finanšu jomu, vai tas ir inovatīvs pakalpojums, un kādu esošām licencēm šim subjektam būtu jāsaņem. Ir daudz gadījumu, kad šis subjekts, kas pie mums ir ieradies, viņam nav nepieciešama finanšu pakalpojumu licence, viņš var turpināt darboties IT jomā un attīstīties, kā viņš to vēlas. Ir gadījumi, kad subjekti nosauca iespējamās 3-4 licences, bet viennozīmīgi ir vienmēr jāatdala, kur ir primārais pakalpojums un kurš tiks attīstīts vēlāk vai kaut kā savādāk. Ļoti liels atbalsts no mūsu puses, manuprāt, ir arī tajā, kad mēs diskusiju ceļā vairākos tikšanās reizēs palīdzam izprast šos prasības, kas ir jāaizpild, lai saņemtu šo licenci kādu no jomām. Ne tikai pasakam, šeit ir likums un tiekat galā paši, ja, bet ir īpašs atbalsts manā ieskatā, kādas varētu tikt būt. Runājot par kopējo Eiropas vīziju, manuprāt, 95% ir tāda atbalsta centra kā mums, tas ir inovācija atbalsta centrs, inovācija smilškasta, atsevišķos gadījumos regulatīvā smilškasta. Svarīgi saprast arī to, ka piemēram, tajā pašā Nīderlandē ir tā, ka arī mēs esam runājuši ar tiem uzraugiem, viņiem it kā skaitās regulatīvā smilškasta, bet subjekti nevar sākt kaut ko testēt, kam arī neatbilst visām finanšu jomas prasībām. Inga lūgums varbūt precizēt, ar ko atšķirās inovatīvā no regulatorās? Es mazliet vēl papildināšu par mūsu inovatīvo smilškastu. Ir tā, ka mums nav inovatīviem finanšu pakalpojumu sniedzējiem prasības kā bankām. Piemēram, ja atnāk 3 IT speciālisti, mēs nesakam, jums tūlīt būs jāizveido 5 departamenti un tā tālāk. Mēs svērtējam biznesa apjomu, kādas varētu tikt attīstīties, un pielāgojamies un ļaujam viņiem pielāgoties pakāpeniski. Ja subjekts ir jauns un viņam ir viens pakalpojums un viņš grib strādāt inovatīvi, ir pieļaujams vairākas atkāpes no procedūrām, no kaut kādām tālākām vīzijām, kā subjekts varētu attīstīties. Un tiklīdz viņam ir zināmas, kā teikt, iestrādes, viņš pilnveido savu darbību, savus politikas, kā varētu strādāt. Okay, paldies. Es zinu, ka mums ir arī jautājumi no zāles. Jā, mums ir 3-4 jautājumi, kas atkal savīs vienā. Es mēģināšu varbūt tādā neveiklā veidā, bet apvienot gan jūs uztversiet. Jautājums ir par, ja runājam par regulējumu, par patērētāju aizsardzību. Un jautājums ir par līdzsvaru šajā gadījumā, jo viens jautātājs saka, ka patērētājs vajadzētu aizsargāt vairāk, tā kā jautā. Otrs savukārt jautā no otras puses, sakot, ka tas kļūst par slogu. Jūsu skatījums tieši nebanku varbūt sektorā, fintech sektorā, kā tad ir ar patērētāju aizsardzības regulējumu dinamiku jautātā perspektīvā? Tad es varbūt varu sākt. Lūdzu. Līdzīgi, ko es sākumā teicu par šo tēzi, kad uz investīciju pusēm varbūt ir mazāk vispār attīstītas regulējums, vai viņš ir pārāk regulējošs, kad īstenībā patērētājiem ir samērā grūti investēties. Tagad uzprasīt jums, cik daudz jūs esiet tur pēdējo 3 mēnešu laikā veikuši maksājumus, caur mobilo vai caur datoru, visdrīzāk visi pacelt rokus, es prasītu, kas būtu 3 mēnešu laikā veikuši investīcijas finanšu, noteikti būtu daudz mazāk rokas pacelts. Un tā problēma ir, ka patērētājiem, tas nav pat par aizsardzību, bet dotas iespējas, jo, lai veiktu kaut kādas nopietnākas investīcijas, ir ļoti daudz dažādi ierobežojumi un tiek uztvērts, ka patērētājs ir pilnībā tur neapzinīgs cilvēks, un tāpēc to super vajag regulēt. Pēc būtības ir daudz vieglāk aiziet tur nopirkt daudz šmigu, un tev neviens neko neprasa, nekā kaut ko ieguldīt. Ok, paldies. Tā diezgan divdomīga atbilde. Jā, for finance, un varbūt arī banku pārstāvjiem par patērētāju tiesību aizsardzību. Ja jums ir perspektīva, ja ne, tad... Es droši vien pilnībā atbalstu viedokli, kā regulējumā kā tāda, protams, ir jābūt, jo, protams, nevienmēr uzņēmums un patērētājs ir vienlīdzīgās pozīcijās. Ja nav nekāda regulējuma, tad ir iespējams ļaunprātīgiem tirgus spēlētājiem šo situāciju izmantot savā labā un radīt klientam diezgan nelabvēlīgas apstākļus. Bet es uzskatu arī, ka ir jābūt kaut kādam balansam un ir kaut kādas iespējas cilvēkiem izvēlēties, jo šādā veidā, kā klienti
ar saviem lēmumiem vairs nodarīt sev kaut kādus vai nu zaudējumus vai kaut kādu ļaunumu, tas var notikt ļoti daudzās jomās. Un tā nav ne tikai patērētāja kreditēšana vai investīcijas sastarpējās devuma platformās. Tas var būt ļoti daudzās dzīves jomās, kur viņi var ietekmēt savu veselību ar saviem lēmumiem. Un tad ir jautājums, jā, nu, cik daudz brīvās izvēles mēs atstājam patiesībā patērētāja ziņā, cik daudz mēs uzskatām, ka cilvēks ir spējīgs lemt un spriest par saviem lēmumiem. Jā, nu šis ir jautājums, kur mums tiešām būtu noderējis arī patērētāja centra pārstāvis viedoklis. Man liekas, ka ļoti zīmīgs plakāts, ko For Finance ir nolicis skatuves malā, rādot, ka nevienmēr patērētājs redz cauri tam piedāvātiem dzērienam. Tā kā, protams, ka regulācija ir nepieciešama. Nu ko, mums ir atlikušas vēl pavisam tikai divas minūtes, un es lūgtu pavisam ātri, ja var tādu kopsavilkuma tēzi, ja jums, kungi, ir ko vēl teikt par šo mūsu regulatoro paneli. Vai ir kādam, kas Jevgeņijs nav sacījis neko kādu brīdi? kas attiecas uz sadarbību, ja, starp bankam un fintekiem, es domāju, šeit uz, teiksim, interesants periods, ja, kad varbūt tā sadarbība tiks uzsākt. Un tad fintekam ir viens regulējums, komerci iestādē cits regulējums, un tad kā tad to sadarbību regulēs, ja, un teiksim, vai tā sadarbība būs iespējama, ja viena no sadarbības partneriem ir kredita iestāde. Ja, es domāju, ka šis ir tāds ļoti interesants jautājums, un tas attiecas ne tikai uz fintekiem, bet uz visam innovatīvam tehnoloģijam. Ja, tas pats cloud, ja, viss risinājumi, ko kredita iestādes izmanto. Un šis ir tāds aktuāls jautājums, kas ikdienā parādās. Jā, uz to atbildi mēs droši vien nevarēsim dot, bet jums pilnīgi taisnība. Tas, protams, ir interesanti un iespējams arī varbūt tur nav jāregulē tā viņa attiecība sadarbība. Es no savas puses varētu piebilst, ka varbūt fintekiem nevajadzētu nu, baidīties no uzrauga, nākt aktīvi diskutēt par viņu nākotnes iespējām, par šīs dienas iespējām runāt par viņu izaugsmi un vai tiešām viņi varētu eksistēt vienu pašu vai sadarbojoties ar bankām vai citiem spēlētājiem. Un tieši tāpēc ir mūsu inovācija atbalsts centrs, kur mēs arī palīdzam izprast gan esošo situāciju, gan kā tas varētu attīstīties nākotnē. Tā kā mēs esam ļoti atvērti, manuprāt, diskusijai. Paldies. Tātad noslēgumā varētu sacīt, ka... Mārtiņš, es gribēju arī gan pavisam īsu komentāru, arī varbūt papildinot Ingus un Jevgeņiju sacīto. Man liekas, ka īstenībā tā viena no tām sadarbības platformām, kas īstenībā tiešām patreizajā brīdī dod kaut kādu šo skaidrību un arī sakārto arī varbūt šo īsta prasības starp kredīti iestādēm un fintekiem, ir tieši šī PSD2 direktīva, jā, kas ir nu, tiešām ārkārtīgi svarīga jebkurā šajā sadarbības modelī. Tur, protams, ir droši vien atsevišķa saruna, un tur var par to runāt ārkārtīgi daudz, bet tas ir kaut kas tāds, kas īstenībā nu, noliek un sakārto šos te spēlētājus vienā līmenī un iedod kaut kādas noteiktas prasības katram no tiem. Teiksim, tajā jautājumā, kad ir kaut kādas citas tā sadarbības sfēras ārpus tā PSD2 rāmja, tur es arī pilnībā pievienojos Jevgeņiem, kad tur ir vēl ārkārtīgi daudz lietas, kas jāsakārto, un tajā brīdī, kad mēs veicam kaut kādu riska izvērtējumu, tur ir kaut kādas neatbilstības, un ja šis te risks ir pārāk liels, tad mēs, diemžēl, tur nevaram veikt šo sadarbību. Okay. Paldies. Tātad noslēgumā varētu sacīt, mums varētu būt trīs tēzes, noteikti jums katram ir savas piefiksētas, bet es gribētu sacīt pirmkārt, ka uz regulējumu mums ir jāskatās kā ne tikai uz ierobežojošu kasti vai standartu, kurā liek ielīst šiem jaunajiem un inovatīviem spēlētājiem, bet arī kā uz, zināmā mērā, iespēju platformu. Vajag skatīties un pamanīt to, ka šīs iespējas ir bieži vien arī neierobežotas, pieminētais PSD2 variants, ja jūs varat pilnīgi droši iet un spēlēt jau ar esošajiem spēlētājiem, un otrkārt pamanīt to, ko arī pats regulators piedāvās, smilškastes piemērs. Tāpat laikā, protams, atcerēties, ka regulējums ir gan vajadzīgs, gan reizē arī ļoti svarīgs un dārgs un neizbēgami
nu, tātad nozīmīgs ne tikai nodibināto tirgus dalībnieku, bet arī jauno tirgus dalībnieku dzīves elements. Liels paldies par ļoti vērtīgo diskusiju kungiem un paldies, ka jūs tik uzmanīgi klausījāties. Paldies, paldies un aplausu, paldies arī moderatoram Laurim Liepam. Un tiem, kas pieslēdzās varbūt kādā mirklī tiešraidei izlaiduši ievadu, varētu būt interesanti, gāja daudz runas par smilšu kasti un vienā brīdī arī par šmigu. Pēcpusdiena. Un iegūstot draivu noslēdzošajam panelim, mēs pārējām pie uzņēmumu konkurētspējas jautājumu, un ja iepriekšējos paneļos caurvijas moments bija regulējumi, varbūt ierobežojumi, izaicinājumi, tad, protams, konkurētspējā un eksportspējā iespējams, ka mēs palūkosimies uz to iespēju, ko nu, katrs uzņēmums var palielināt, lai kļūtu tajā sacensībā stiprāks. Tāpēc es aicinu Kasparu Rumbu no Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras par domas locekli uz skatuves Vētraino aplausu pavadībā. Viņš pārņem moderatora lomu noslēdzošajā panelī un, protams, arī aicinu paneļdiskusijas dalībniekus ieņemt savas vietas. Mike Olink, Kaido Sar, Ģirts Slaviņš, Roberts Lasovskis un Dainis Rupainis. Ja jūs tā sauc, tad jūs nākat ar aplausiem. And at my strong belief, this panel will be organized in English, if I'm not mistaken. So I wish you luck and Godspeed and all things good. Protams, iesūtam arī jautājumus. Hello, guys. Hello, everybody. As a Chamber of Commerce, we are constantly pushing our government towards faster growth and more ambitions. And we are, through this political debate, which is now going on, we are kind of all the time asking questions, when are we going to be in the at least mid-European Union? So today is my pleasure to be among so many people who really how got beyond this zero-sum thinking, which Toms was referring a few panels ago. And I'm happy to welcome you here. Maybe we can start from Dainis, and you guys introduce yourself shortly and maybe say about your company's exposure to export markets and the footprint outside the Baltics. Hello everyone, my name is Dainis, I'm country manager of Estate Guru. It's Estonian company, and what do we do is to provide bridge financing, so short-term loans against real estate. And we finance only legal entities. Currently, we operate in all the three Baltic countries, and we had projects in Spain and Finland. Great. Hi, my name is Roberts, and I'm representing Twino. So what we do is we basically try to connect two sides of people out there. So one side is a consumer that is in need of capital, so he needs some extra funding for some activities, and the other side is investors. So and investors essentially just offer their money to these markets where we are working in, and those markets are Latvia, because we are based here, then we are in Poland, Russia, Georgia, and Kazakhstan, while the investors come from multiple countries around the Europe, most of them from Germany, but in total those are 30 markets in Europe. Hey, I'm Mike. I present TransferWise here. TransferWise is a financial services company for people and businesses who live, work, and travel internationally. Essentially, the easiest way to manage your money across borders, sending payments, balances, accounts, debit cards. We have around 4 million customers, around 3 billion euros, I think, sent in per month, our customers. I work in compliance. I lead some of the compliance product teams, so teams like fraud prevention, verification, KYC. Hello, I'm Guido. I think I'm the boring guy here because I'm not a startupper. But yeah, I'm representing Finance Estonia. This is a non-profit organization gathering together Estonian financial sector companies, and the biggest group is fintech there.
But actually, I have experience regarding startuping as well. For 15 years, I was related to Big Bank. Of course, nowadays Big Bank is very strong and established organization operating in 9 countries. But while I joined the Big Bank, we had 20 to 30 employees, and it was a startup. And it was Estonian? Yeah, it was in Estonia, and my role there was to expand it to other countries, and the mood, attitude, that was the same as startups experiencing right now. Okay, I'm Dirts Slavinš, representing Mobili. We are parking payments and transport payments, though we are working on something that we call invisible payments because we believe that payments are dead now and people don't want payments anymore. Thank you. So, Mike, I guess you are the biggest guy here. You are representing two unicorns. I saw that you were also before with Uber, right? So can you describe from your perspective the competitive edge of the Baltics? What should we be proud of and what could we utilize more? I think there is probably two things which are also very valid for TransferWise. One is that Estonia is a small market, so when you start a company, you can validate a problem, but you already start thinking globally. Like, you start most likely with English language, you attract people who are very international mindset. It helped TransferWise scale a lot. It has a very strong Estonian roots, but at the same time, it started already with an international mindset, right? Cross-border payments and cross-money, like essentially sending money abroad. The second thing I noticed, because I come from Ukraine, which also has a very strong IT, but what Ukraine and some other countries like Poland, maybe Romania, I don't think have, is this very strong product mindset, which Estonians have a lot, and I think not only Estonians, but Latvians and Lithuanians. Maybe it comes from this disruptive mindset of successful regulation that were done post-Soviet Union, maybe from this product thinking, like engineering and product people just can focus on the customer problem and solve them, which is not something I saw before. And I think this is very competitive, even though the market of IT talent is smaller, but it's much stronger on average. So open mindsets. Yeah, and focusing on customer problem, just 10x on focus on particular thing. I was glad to hear that because I think Baltics sometimes struggle with this customer thing, and Americans are ahead and some others. But well, yeah, but compared to Europe, I think pretty good. Yeah, great to hear that. Guys, what about other companies? When did you understood that it's totally going to be an export market which drives your companies? Robert? Yeah, I can actually thank you. From Twino perspective, we started in Latvia, and it was quite a while ago because we started as a balance sheet lender, so we just started with lending operations. Then we transformed our business to peer-to-peer, so with the two sides that I mentioned previously, also with the investors. And what we did, we sort of tried Latvia as a good testing environment because the country is relatively small, yet it's quite well developed. We have a lot of talent, obviously, and we have the technology. So that's really important. And then we started to understand the product and where we want to go with that. That was on the lending side. And then we also moved to the investing side. And in terms of investing, we sort of already opened the service that we offer to the European market. So we had investors from multiple markets right ahead, which is also an interesting experience because you see the differences, but the key thing that you still feel in this European market is that people are sort of demanding, but they really evaluate if it's simple. So we sort of have always thought about, whenever we create some new things, features, we always stick to simplicity, so it would be super simple to use. The same, I guess, applies to TransferWise. The idea is super simple, yet it's, of course, complicated on the technology side, but the end user has a great, great user experience. Yeah. And did you experience this power of one single market, or did you have some struggles with getting into other countries? Yeah, we have
had ups and downs, definitely. We started in Latvia, then we went to Poland, Russia, Georgia. Now we are in Kazakhstan. Then we had some markets where it was, well, quite struggle because of different changes in the environment. We also have tried to go to Mexico, which was an experiment and an experience as well, definitely. But it didn't it didn't go that well there because the default rates were quite high, the fraud rates were quite high, and we didn't really figure it out because it was really, really different mindset of people there. In Georgia, for example, which is, well, it has been one of the key markets historically. Now it's a little smaller, but still, there we have completely different mindsets of people. They always want to give the money back. It's like a religion for them. So always when you move to market, there are different people in every market, different culture and traditions, and you have to take it in mind. So that's always a challenge. Yeah, as I said, we are Estonian startup, and it took 2 years us to go into Latvia to have a first project. If you talk about investors, we were growing international base at very fast pace. Currently, we have investors from 45 countries, but we carefully decided which countries we are going in, and we didn't do it aggressively because in real estate there are a lot of specialties, I would say, how a mortgage is established, of legal things. So we took first project in Latvia with Estonian borrower, who we already knew before. And then in 1 year, we moved to Lithuania. And slowly, we had a project, first project in Finland and Spain, just to show our investors that they can grow on international base very fast if they have financing. Okay. Jirts, as a Latvian company, I know that you are mostly operating in a local market with some of the products, but you probably have some extra ideas. So actually, we're not a startup. We are more than 10 years old company. So and we were not, the startup association said that you are too old to be startup. So, but yeah, I think our story is about in the first round, there was this guy saying that either you grow big or you die, and you go global. That's one way how to do things, and maybe right one. He actually said you go home. Yes, you go home. But we are actually, I think also, we can show that actually you need those small ants in the local markets sometimes, and you can survive actually even if you don't go global. So we maybe didn't do that, what we should have been done 10 years ago. We should have, just when we started, we're actually 13 years old. So in the third year, we probably should have raised some millions, but that was actually before Estonia was a startup capital, and even for Estonian companies, it was hard to raise millions. So maybe we were just not in the right time to grow a global business. Through the years, the parking payments are quite a saturated market in Europe. There is plenty of companies working. So we probably missed our opportunity to be big. But we are big here, and I think we are. That has given us the knowledge that you have to look on people in detail. You have to follow the details, because sometimes for the global companies, if you try to open the account in some global startup, financial startup, it's sometimes a mess to open a company account in Revolut. Sorry, guys, but that's a worst experience I've ever had, and none of the banks I have such a worse so bad experience. So sometimes for the big companies to focus on the small markets, it takes too much effort, and so that's why you sometimes need those small companies that work in the small markets. But of course, we are now also working on we also want to export, because that's a stylish thing to do. Export is stylish, and so we are now working for some new products that we hope to export. What about the old products? Have you, when traveling, have you ever seen a product abroad and said, oh, that's a copy of our idea? No, they're all worse than us, so it's uncomparable. No, really. So if you try to pay for parking in UK, nobody cares about you. It's just like you pay or you get ticket. That's the obvious, that's normal attitude to the parking payments in all world. We are, I think, the only company which actually, in the whole world, which actually takes the care about parking payments. So the world is still waiting for you? No, yeah, but it's too, that's
There's too many of them, so okay. we want to go in a different direction. So Finance Estonia, is it a private company or organization, or is the government backing you up? Or? This is actually a non-profit organization which is funded by our members, 100%. We have very good cooperation with governmental institutions, but we are not funded by them. Mm-hmm. And so you are bringing millions to Estonia, to Estonian companies, or putting together the ideas, increasing competitiveness of tech companies in Estonia? Not directly, but maybe indirectly. Talking about Estonian fintech companies, usually if people are talking about unicorns, everybody knows TransferWise, of course. But in Estonia, we have actually more. Newest one, not fintech, but unicorn is Taxify, after getting very good funding from Daimler Corporation. And this year has been very strong, I think a record year for startups to get the capital. And one more very good sample, I believe this gonna be Estonian unicorn as well, this is Veriff, and they are providing identification services on distance and fraud control. And they have built very well that from scratch they are targeting entire world, because if you are targeting only Estonia, they need to identify each Estonian twice a day. But this is not feasible to plan your business, but you are going to identify each Estonian two times per day. So what is my point? Point is that actually in Estonia, but I believe the same in Latvia, same in Lithuania, in small countries, you have to build the business model right in the beginning to export. Otherwise, probably you can't be that successful. And from your perspective, what you have seen with all these also upcoming great names, what's your feeling about the Baltic competitive edge? What are we doing better than others? Quite often I have heard that let's cooperate. We are so small, let's cooperate, then they are big. But I think this is a mental trap. I'm not telling that we shouldn't cooperate. Of course, we should cooperate, but on other reason. But no, I think we are good neighbors. This is a naive hope that we are bigger. Of course, technically we are bigger, but if you're looking from US point of view, Western Europe point of view, 6 million people, this is just an average European country, or even smaller than average. So is it somehow standing out on a map? Is this the key? So I believe that it's vice versa. The key is somewhere else. Key is using our strength, which is actually our smallness. Which is this is a weakness, but on the same time, each weakness could be your strength as well. And always smaller companies, smaller countries, smaller vehicles. If you're smaller, you can maneuver much more operatively. You can adopt faster. And this is a way all the Baltic countries can utilize the opportunities. So our flexibility is our superpower. Principle, yes. If we are using it intentionally. Mike, can I make a quick comment on go hard or go big, like, yeah, or go home? Essentially, I also don't agree with this totally. I think it depends a lot, and people should not have this mentality by default. It depends on the culture, it depends on your vision. It worked very well for Uber. It would never work for TransferWise. It makes sense for TransferWise to go and become profitable very soon. It would never make sense for Uber. So I think like people should not have this in default that, you know, like I'm gonna put everything in marketing, I'm gonna put this aggressive growth, I don't care about regulation. This completely is nonsense. So be very careful there. Like for example, in fintech, you definitely have to adjust to all regulation, definitely have to comply, be very smart about how you onboard customers. You cannot just do, you know, like aggressive expansion. So agree on that. But you're a compliance guy, so that's obvious. Yeah, but I'm also in product, so growth. Yeah,
I will add there that we have to, like in peer-to-peer, we have to be very careful which countries we are targeting, how fast we are growing, because it's basically not our private money. In the SET group, we have over 14,000 investors. This is like personal money. So it's the growth must be definitely sustainable. Yeah, great. Talking about the money, so we know that there is big markets outside waiting for us and need some investment, both from finance and human resources. Do you see some good platforms of cooperation, of positive cooperation for fintechs and companies in general, tech companies in Baltics? Maybe what would you be your favorite trends in this direction, from whichever perspective you consider more important? Is it finance or human resources or something? I can give a quick example. So I think there's two types of fintech startups, and people talked a bit about. One is the new banks, who are trying to get the customers from the old banks. This is like Monzo and 26, all of those. And there are fintech startups like Transferwise, who take a niche, focus on it, go 10x, make an awesome product that has a seamless experience, and try to reestablish and evangelize it to banks. So Transferwise now have an API, and it tries to partner with banks. So LHV, like Estonian bank, uses Transferwise for international payments. Monzo, N26. We have a partnership with a huge French bank, PPC, going on. So trying to build this rails and platform, because you know your service is so focused and so good in this that actually everybody should be using it and making sure it's transparent, like our mission, transparent, free payments are actually exported everywhere else. I think this is key. But again, this depends on what kind of company you are and what kind of startups. But definitely, there is both sides there. It's now my turn to agree to you. So I think that's a very important point. That I think the era when you can talk that fintechs will take over the banks is over. Banks are also becoming quite fast, at least in our region, especially. If Swedish banks are now becoming slower, now we have American banks that are becoming faster. So and this really is so. So I would say the banking applications that we have now coming this year are rather good, and you can't say that they are by far worse than fintechs. So I think that the future is in this collaboration, and in one way that of course there will be some big fintechs that will take something of the banks, but I think in the future it will more collide, and some banks will work with some fintechs in niches, especially the niches, I think, is the key to the fintechs these days. Also, we are a niche, and we are working in our niche, and TransferWise is, okay, a bit bigger niche, but still niche. So, and of course, as I said, for the big bank, it's sometimes, and it was also in the previous discussions, it was visible that for the big bank, it's sometimes too big hassle to go in this niche very efficiently. So they, for them, it's more efficient to buy the service from some fintech. Talking about your invisible payments project, have you ever considered Mobily as a company who could benefit from the sandbox mentioned in the previous panel? Oh, but we don't need the sandbox. We are already registered company by regulator. So yeah, we are also taking out the licenses. Products, you know, new products, new challenges. But of course, if we would start now, we would definitely start with the sandbox. So it's a definitely a good thing, and I must say, I can't even have any bad words to say about it. So it's strange for Latvian. I think it's an interesting point that Dirts mentioned a couple of minutes ago with regards to the collaboration between fintechs and banks and, well, everything basically now, because I think that the trend, what we are seeing right now, and now it's kind of small trend, but I think we will see in 5 to 10 years that everything will be over connected, that in the end of the day, it will not really matter if you have whichever bank you have, like in Latvia or globally, it will not make any difference. With PSD2, you will be able to, hopefully, we'll see how it goes, because it's still in progress. But maybe you will just have one app in your phone, or maybe it will be just a new iOS or Android version when you have everything connected. You will see your balance, but it
won't really matter which is your bank. So maybe you will connect everything to one infrastructure and just use it like that. And you will just pick the best products that are out there. For example, if you like TransferWise, you can use it for payments. You can use investments from EstateGuru or Twino or whatever. So in the end of the day, I think that the great thing that is happening within this connection between banks and fintechs and social networks and basically all of the companies that are trying to do something is that the end user is benefiting from that. We see a lot of funds going into startups, which is good for the startups, maybe to some. Most of them will probably go out of business, but in the end of the day, the customer will get the best experience because everybody will learn something, everybody will get something new, and the apps and businesses will be out there, and the ideas will be out there, and the technology will be out there. So the problem right now probably is the business module for a company, but in general, I think that the trend is pretty nice, and the time that we're living in is very exciting if you look on the banking or financial technology perspective, because, well, it's evolving super fast. Connecting some of the ideas which you just mentioned and connecting it to the topic of export of Baltic companies and competitiveness, like sometimes we have this feeling that we are overwhelmed with new products, new possibilities and things like that. So what would be your suggestions? What are the channels for the new companies to actually get this exposure in the market and to get the clients and to become like one of top choices, because otherwise you just drown in all the opportunities. Yeah, I will just maybe add. I think that for each company you have to think about the client of yours, or maybe just start to think about yourself, but you would like to have. We are taking a niche which is investing, which maybe isn't that big of a niche globally because there's a lot of money in it, but in the end of the day it is niche because not everybody is investing and it's probably not for everybody, even though it could be. And so what I want to say with that is that for peoples, it's very important that the product is nice, and if the product is really useful for you, even you, I don't know, you have fast payments, or you have high returns, or it's just super simple, fast investment, then he will be happy and he will probably share the word that this company is cool, you should try it out. So I think that that's pretty much the key, and Baltics have pretty good, well, we have done pretty good job in this. Now we see more companies from Estonia, but I think for, well, in some reasonable time there will definitely be also some companies from Latvia and Lithuania that will become pretty huge globally. So I think that this mindset of trying to challenge and grasp real problems and challenges for real world people. Diane, you are also in a market where many similar companies operate. What's the story of EstateGuru? How do you get to your clients? If we talk about investors, then it really depends on the country. For instance, at first, when EstateGuru launched in Estonia, we were thinking that most of the investors will be Estonians. And when we launched in Latvia, we expected that most of the investors will be Latvians. And that's not the case. For some reason, it's very challenging to attract Latvian investors, and way much more easier to work with Estonian, Lithuanian, and German investors. When I speak about investments with Latvians, they still remember 90s, they remember Baltikums Bank and so forth. When Estonians have exactly the same case, where people got scammed, we say, but Dennis, it was in 90s, we don't think about it. So if we talk about investors, it's really depends on the country, but if we talk about, again, about EstateGuru and they see our statistics, we have financed over 450 projects and only 4 went into default, which is good statistics. So basically what we are trying to do, how to get new investors, how to get new clients, is just to keep our track record as clean as possible. Okay, but
previously I understood that you have investors from 40 plus countries, right? Yeah, 45 countries. So one thing is to keep this positive statistics, but then again, it's probably another question how to get, I don't know, German or Latin American investor to come to Estonia. So maybe you can give some tips about this marketing, how to access them. With Germans, it worked very well with to work with local influencers. So people who write blogs about where to invest, how to invest, they basically make experiments and then share it. But actually, we don't. For the first 2 years, we didn't market very aggressively Estate Guru for investors. It was basically word of mouth because our statistics were really good. And our actually revenue comes from the borrowers. So we were cutting down the costs and customers actually were coming to us. Okay, thanks. Whoever wants to add something. Maybe jumping from this detail level to more general level. In Estonia, I'm talking about the obstacles to grow. What is the usually the most common obstacle? I think this is a founder himself or founders. What I mean that Estonia, at least in Estonia, I don't know what's the situation in Latvia, but in Estonia, people are lacking the sales skills. Sales skills. And what are Estonians doing quite commonly? They are extremely aggressively waiting. But if you're just waiting and very aggressively, how can you grow? So you need to be very eager to market. For example, TransferWise, quite in the beginning, did the campaign in the center of London, taking the pants off, and no, normal Estonian is not doing it. But everybody basically everybody understood that this worked. And you just need to that's sell, a good tip. Okay, yeah, exactly. My that's the point that how to make this market explorer. I don't know, Mike, can you? I think I'm a bit maybe biased because I come from a product background. I think building what the guy said, building a 10x product which customers love actually brings you clients. Like what we learned in TransferWise is that more than 70% of our users come from word of mouth. Because we have a product that they talk about, right? Like instant payments, all those cool features. And essentially, we have this NPS score, as you know, probably most of you measure as well, like Net Promoter Score, which is over 80. And we know that when it reaches a particular threshold, then customers start recommending you 3 to 5 times more, right? So just build a product that people are actually ready to recommend to your friends. And that's essentially the success of growth. And then you can spend as little on marketing as possible. I'm not saying we don't, right? But And are you saying that TransferWise grew through word of mouth? I think a lot of this came from there. Like definitely this marketing campaign and like helped a lot. But even now, and this has been quite stable in recent years, 70% of customers come from word of mouth and 30% are because we have also like A-level marketing team that also pushes the stunts and pushes all the social media stuff. But actually people still recommend us a lot even now. And most of you agree or have a different opinion about like it could be possible that there is a difference between previous success stories which were kind of unique in the market and future success stories which are competing in more crowded market. Do you think there would be a difference? I think the overall expectation now already globally is that the startup era is coming to over because the well, the big technology companies are taking some very, very bold moves. And also, actually, if you look also in fintech, there's not so many startups have been born in last 4 years. Maybe Revolut is the only one, big name. TransferWise is actually already 8 years old. Seven years old. So it's, again, it's, you wouldn't be the Latin Startup Association wouldn't accept you. So I think that the future is for startups. It will be much harder because what we see that the banks and also the old fintech companies like
TransferWise or us, we are trying to find new niches and so it's very crowded. It's becoming very crowded. Yes. Yeah, but I mean, I don't think that always it's a problem. There's a lot of competition going on because you can sort of new ideas pop out of nowhere. We see the in Europe at least we see huge boom of online neo or I don't know how do you call them, but just in general digital banks. They are here a lot, while in other countries or regions they are not there. Because, for example, in US, I guess there's the regulatory challenge. They are going to Revolut and N26 are going to US as well, but we'll see how it goes. Because the mindset of general person in US might be a bit different. No, but there are several companies in US that are actually even close to the size of the Revolut. Or which are also successful in niches like Bento for business. So US market is just we Europeans sometimes don't know much about US market. That could be our problem sometimes. All that there have been also historically PayPal, for example, but the traction among regular customer is quite low still. If we see in America, there's if we're talking about banks or semi fintech banks, there's not that big competition. There's huge banks, and most of the people will use it. Of course, there are tech-savvy individuals or newer generations that are interested in that, but it's a bit different. And in Asia, we see social tech company giants that are basically taking over every person's finance. So I guess if you go in China and make a fintech, you probably have lost already. But it's one sector. So maybe from this, there will span new technologies that now is something that we wouldn't really guess. But I think that the more companies are out there, and even if most of them struggle and lose us in the end of the day, it will help to generate new ideas and new projects. So I'm sort of positively minded on this many companies trying and creating something. Yeah, I also don't agree. I think there's a lot of opportunities still left. I don't know about you, but every day I have like tens of problems in my life. From traffic, to like how I operate with my bank, to how I set up video calls, to how you board inefficiently the plane, how long it takes. Every problem like that is set for disruption in the future, right? Maybe 1 year, maybe 100 years, right? I think essentially everything will be solved by something, by some company, because we're striving for efficiency. It's added value for us, for our time, money, whatever. So I would say there's going to be companies you would never think about like now in 10 years. I think one of the challenges we also face in our company is that you have too many platforms to use. And I invest in Twino, then I pay by Revolut, then I go and my company transfers funds through TransferWise. So then you have Slack and you have Jira, but somebody doesn't want to use Jira and they use, I don't know, To-Do List or... And then you have all the other Confluence and whatsoever you have, GitHub, BitHub, Bitbucket, and so on. So I think the future will be there will be things that will be merging together, and there will be probably some interfaces that you will use, because for me that's one of the biggest problem. I don't use Slack, for example, in my work because I just can't. It's WhatsApp, Slack, and Skype. Come on, no, I just can't. So many platforms. And Telegram. Yep, thanks for your point. About this crowded market, what if we put it from a different perspective? Like there are some super slow market participants in finance, and these are, I would say, governments. So what if we look from the perspective of public finance and the fact that Baltic countries are so small that we can actually be the sandbox for the public innovation and also in finance. So what's your opinion on this? Do we see a blue ocean there where companies and especially Baltic companies would be welcome and strong? about sandbox, I remember it was in Estonia, a small conference, and there was a panel, and one of the panelists was from Estonian Financial Supervision Authority, and from the audience, it was asked, should we have a sandbox in Estonia as UK launched? Should we do the same in Estonia? And the answer was that Estonia is so small, we don't need the sandbox,
Estonia is sandbox by itself. Might be partly true. For example, Estonia has launched its own governmental startup, which is called e-residency. This is nothing else than startup, governmental startup. They had the idea, they decided to test, they decided to take a risk, and we will see what's the outcome. And right now, this program has 45,000 e-residents, and 10% of them have established a company in Estonia. So based on these facts, this is successful startup. So definitely government is playing a role. Just a question is, should it be the same as in UK? I think probably not, because Estonia, also Latvia, Lithuania, we are small countries, and we don't need to have such kind of bureaucracy regarding sandbox as UK has. Yeah, well, even though we are one company, we sort of have two sides of it. We have the lending operations and the investing operations. And in terms of the lending business, I think that even if we tried to go only to Latvia and to test everything out, it's really that it's super complicated to find a good borrower in one country and then transfer the knowledge to another market. Because in each country, there's many, many different data points. The people are just different, and it probably would be a big fail. We have tried to do it, but almost never it works like that, because you have to adjust to the market, you have to understand the mindset of people there, and you have to also understand that there are different data out there about the people that are in need of the credit. However, on the other side, that we have an investment side, I think that there probably yes, but we launched already in Europe, and as at the very beginning the traction wasn't super big, we could still test it. We could make an investor survey to understand what are the problems that or challenges that they are facing right now, and just adjust it from that. So in fintech in general, I think that sandbox is good, but Latvia is quite small, so in Latvia you can test it, but to some level, I guess. For example, for mobility, I think it's a bit different, because everybody needs that. So almost everybody has a car in Latvia. I think on average there's more than one car on an adult in Latvia. So, but for example, if you talk about investing or borrowing, then it's not for everybody. So the market might be too small to test it only here and then transfer the knowledge to another market. But talking about the public administration and government, I again, similar like to banks, we are in a region where our governments are rather innovative comparing to other countries and other regions. Of course, for us Latvians, we are unlucky or lucky, I don't know what's the right word, to be near Estonians, who sometimes have really good things and sometimes have very good marketing of them, and that also moves us forward, and both our tax, I saw some years ago, some 2 years ago, that the Estonian prime minister was bragging about, I just filled my taxes in 3 minutes, and I thought, hey, come on, but we have the same already for 2 years then, so we're just not bragging about it enough. So but of course, again, here we come to this problem that's when you come to the detail. And we are now working with three local governments, the mid-sized cities in Latvia, to bring their e-services together in a good interface. Because the problem you have now, you go to fill your taxes in one page, then you go to apply for a doctor to the other place, then you need to put some application for some discounts in a city board, you go to other place. Or you end up in this Yahoo-style directory that you also Estonians have, and then you try to figure out where could this be hidden. So we are now working to the to make these things more understandable, more findable for local governments, and hopefully we'll extend it also to the bigger governments, because that is connection to what I said earlier. We have the same platform problem everywhere now, because everybody is creating their own platform. Like the sports,
department is creating their own platform where you apply your kids for some activities, then the kindergarten is creating their own platform. So when we have the same, when you have interaction with the state or the government, we have the same problem that I have in my company. You have too many platforms to know about. That's true. It's a real pain, and I hope that you get forward fast. Do we have some questions? Yes, we have a question, in fact, and the question I'm going to translate from the Latvian, so excuse me, my clumsy expression, it's on the translation from my side. The question is about, from your perspective, what is the ideal future market for Latvia, taking into account you are discussing everything for the export, or where you see in the long term the markets where Latvia can, through the fintech, can go further? Geography, question on geography. We have on investment side, we have been super lucky to be near Germany. Germany is a huge market. They have a lot of money, so there's definitely, even if you're tackling a small niche product, which is peer-to-peer investing, it's not like everybody know what it is, even though it's quite simple, but people are usually trying to stick to stocks, bonds, or deposit markets. But still, there's quite, if the market is really big, there's a reasonably big part of the market that will be interested in your product. And I think that if it's a bit different business, you can, if it's a software business, you can just tackle the world probably and just to see how it goes, because then it isn't that expensive. If you are lending money, then it's more capital intensive, and you can just lend money in any other market, and there's regulation as well. But if it's a software, I think, then yeah, sky's the limit. Just try out a couple of markets and see where the people are the most interested. Any other good tips? Why not public finances, as you mentioned, right? Definitely think it's a blue ocean, so many things. Like one example that comes to my mind is e-procurement. Like in Ukraine, there's a company called Prozor, which completely turned it around. I'm sure in Baltics, maybe that's another problem you can start with, like procurement or like public debt or something like that. The question was about geography, yes? Yeah. So Ukraine? Yeah. Potential. Okay, are there any other questions? There is one question considering, might be again geography, but a question, how do you evaluate the possibilities for future going to eastern side? It's, I don't know what the person means by eastern side. Ukraine. I assume China. China. So what's your considerations about these issues? I actually don't know very many successful European companies in the fintech who work in China. It's a absolutely different, historically different market, because they actually, yeah, we are, you can see those videos of all these QR code payments in all over the China, but yes, but they skipped cards. So, and if I compare cards, especially contactless cards, to QR code payment, I would say I may be already conservative and old, but I think the contactless card is much more convenient than the QR code. So it's just different historically, it just went different way. So I think for our companies, it's definitely more Europe and maybe US market, but it's more closer to Europe and especially as already like Baltics, Poland, like Twino is working. So yeah, Twino has a footprint in eastern countries, right? Well, we are in Kazakhstan, which is almost Asia, I guess, or it's pretty much Asia. It's an interesting market, but I think that the main challenge, if you come from European countries and if you go to really far markets, you have to understand that the people mindset and just their history is completely different. So you will not understand their jokes, you won't understand what they're talking about, and then it's quite hard to make a good product that they will use. So I think that could be the main challenge there. Our product is not that difficult to make. It's lending money, so you just have to score and understand which person will be the one that gives back the loan. There might be some data points from the social markets, social networks, and something like that. You just have to find the right way, have to monitor the peoples. But yeah, we have also
considered different markets in Asia. We have taken a look on them, but there are very, very, well, I would say some small details that matter in each market, and I think it's very important that you have also local presence there, because without that, or a person who knows the market, otherwise it's going to be very, very difficult to go there. Okay, thank you very much. We are running out of time, and I think we can conclude on an encouraging summary that there is a lot of money out there. Some of us are importing investors, some of us are exporting services, and what we heard that even old ideas are still not copied in the rest of the world. So plenty of work for everybody, and thank you. Thank you very much. Paldies Kasparam Rumbam, moderatora lomā. Un, dāmas un kungi, mēs noslēdzam šo dienu. Liels paldies jums par dalību konferencē, kas līdzīgā raksturā, protams, atkārtosies arī nākamgad. Šajā brīdī mēs vēlamies pateikt Risebai paldies par telpām. Lieliskas telpas, ja jums kādreiz vajag telpas, Riseba, lieliskas telpas. Un, protams, mēs atvadamies ar neformālām sarunām un uzkodām, kas mūs sagaida te pat aiz durvīm. Paldies jums liels un lai brīnišķīga diena. Atvadamies arī, protams, no skatītājiem online. Paldies jums!